Re, viss ēters ir te! Rīgas Ratslaukumā mītiņā šodien pulcējās vairāki simti cilvēku. Viņi ir neapmierināti ar korupcijas skandāliem Rīgas satiksmē, bedrēm uz ceļiem un pieprasa domes vadībai uzņemties atbildību par izsaimniekoto pilsētu. Ja viņi netaps sadzirdēti, sekošot protests pie knābu un prokuratūras. Vairāk Vitas Anstrates reportāžā. Pirmie piketētāji uz mītiņu ierodas uzreiz pēc 10:00 no rīta. Kamerā jārāda, va šitā, mana Rīga. Nepilnas pusstundas laikā tukšais Ratslaukums piepildās cilvēkiem un plakātiem. Piketā sanākuši vairāk simti cilvēku, viņiem rokās ir piemēram tādi plakāti, ka nevis tāpēc, ka Krievs, bet tāpēc, ka Rīga ir bedrē. Un pie pašvaldības ieejas novietot šādu simbolisku atkritumu tvertni ar uzrakstu loža zagļiem, tīra sirdsapziņa. Korupcijas skandāli Rīgas satiksmē tās iespējamā maksāt nespēju un vēlāk domas priekšsēdētāja Nila Ušakova paziņotais par kandidēšanu Eiropas parlamenta vēlēšanās kopā ar bijušo vicemēru Andri Ameriku saniknojas daudzus. Rīgas satiksmē mūžīgi pieprasa dotācijas, pieprasa un pieprasa, bet tanī pašā laikā pamanījās ieķīlāt tramvajas sliedes un kontaktīklu. Mītiņu organizators Panorāmē stāsta, ka rīdzinieki pieprasa domas atlaišanu un auditu visās tās struktūrās. Pārstāt izsaimniekot mūsu naudu, ielikt konkrētas cilvēkus cietumā, lai nākamie, kas nāk viņu vietā, to beidz darīt. Un tad pamazām tā Rīga 5-10 gadu laikā uzplauks. Sanākuši gan veci cilvēki, gan ģimenes ar bērniem, ir arī vairāki politiķi. Kā cilvēku var sēdēt mājās, zinot, kad mēs maksām tik vairprātīgi dārgu naudu par pilnīgi neko, par to, ka viņi aiziet vienkārši bedrē un tā reālā dzīve pilsētā paliek aizvien drausmīgāk un drausmīgāk. Plīvo arī valsts sarkanbaltsarkanie karogi un cilvēki sauc auditu atlaist domi un cietumā. Jautājums, kur skatās mūsu tiesa sistēmu. Es esmu sašuts. Es uzskatu, ka viņš ir jāatlaiž un ne tikai jāatlaiž jātiesā. Nav runa par Eiropas Savienību vispār. Pēc pēdējām arī ziņām visa Rīga brūk, Rīga ir bedrē un tiek piešķirta 4 miljoni uzvaras parka renovācijā, restaurācijā, atjaunošanai. Nu, ir arī kaut kādas robežas. Atgādināšu, ka vēl pirms nepilna mēneša vairāki tūkstoši cilvēku šeit pulcējās, lai paustu atbalstu Rīgas domas vadībai, bet šodien protesta dalībnieki pieprasa domi atbrīvot un sodīt. Ja paliks nesadzirdēti, mītiņa dalībnieki sola rīkot atkārtotas protesta akcijas pie knabu un prokuratūras. Vita Anstrate, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.